Reizēm var redzēt tādus dīvainus apļus zālē, kur tā kā rotaļās iedamas zālē ir sastājušās sēnes. Nu, un šādu parādību cilvēks ir interesējusi jau kopš seniem laikiem, bet nezinot patieso izcelsmi, un bieži vien arī mūsdienās šo izcelsmi nezinot, šādu apļu parādīšanos vairāk saistīja ar dažādiem pārdabiskiem spēkiem, vai nu, ka tur rāganas ir gājušas dejās, vai vēlni kuļ sviestu, kā to Holandē uzskatīja. Nu, un mūsdienās reizēm uzskata, ka tā ir vieta, kur nolaidies lidojošais šķīvītis. Patiesībā šī parādība ir saistīta ar sēņotnes augšanu. Šādos pilsētas apstākļos visbiežāk raganu apļus veido pļavas vītene. Tās ir sēnes ar pavisam nelieliem augļķermeņiem, lapiņu sēnes, un šeit uz lapiņu šķautnēm veidojās sēnes sporas. Spora nokļūst kaut kur zālē uz augsnes, un sporai dīkstot, uz visām pusēm sāk augt sēņotnes pavadieni. Un tā ar katru gadu šis aplis plešās aizvien lielāks un lielāks. Sēņotne ir ļoti ēdelīga, patērē daudz barības vielas, un tāpēc tādu apļu centrā sāk kalst zāle. Sēņotnei atkal atmirstot, apļa centrā atbrīvojās barības vielas, un zāle aug jau atkal spilgtāka un košāka. Pašā tajā josliņā, kur tie augļķermeņi parādās, tur zāle ir izkaltusi, jo tur tā sēne patērē gan ūdeni, gan barības vielas. Tātad ar to arī izskaidrojami šie dažādie apļi, dažādas krāsas zāles apļi. Ja mēs ieraugam šādu apli, mēs varam noskaidrot sēņotnes vecumu. Un ja mēs zinām, ka šāds aplis gadā pavirzās apmēram par 10 centimetriem, un ja mēs izmēram šī apļa radiusu, te ir metrs, tātad, ja gadā 10 centimetri, šis aplis ir apmēram 10 gadus vecs. Protams, pasaulē ir daudz lielāki apļi novēroti, kas ir veidojušies pat 100 gadu un kur radius jau ir 100 metru. Nu, Latvijā tik lieli nav novēroti. Latvijā lielākie apļi ir apmēram 3 līdz 5 metri radiusā. Nu, un nevienmēr tiem apļiem ir tik skaista pareiza forma. Tieši tādos pļautos zālienos, ārpus meža, šiem apļiem ir vispareizākā forma, jo šeit nav nekādu šķēršļu. Un kādus raganu apļus esat novērojuši jūs? Sīkāka informācija par šo mājas darbu video aprakstā.